Gūrēmais priekšnieks Mičuls un Latvišu sabiedrības valde, cienījamais vēstnieks Māris Selga, Honorable Jāk Treimanis, Igaunija konsuls, un Honorable Agne Guraviečene un Daiva Navaret, Lietuvas konsulis, cienījamie tautieši. Es esmu ļoti pagodināts būt jūsu Zoom vidū, svinēt mūsu Latvijas valsts svētkus. Bet šitādas svinības, kur nevaram personīgi būt kopā, noteikti mums visiem ir notikušas pirmo reizi. Un es ceru, ka šī būs pēdējā reize. Covid-vīrus mums visiem cilvēkiem pasaulē dzīvi pārmainīja. Katru dienu ziņam dzirdām, kas Dienvid Kalifornijā ir noticis ar Covid, cik ir saslimuši, cik ir nomiruši. Ceru, ka jums pašiem neviens mīļais nav saslimis vai nomiris. Varu pāris lietas pastāstīt par Covid Latvijā. Valdība agri un nopietni ņēma soļus Covid apstādināt, un Latvijā bija zemākais procents Eiropā no tautas, kura saslima vai nomira. Biznes kustējās uz priekšu. Bet pēdējā mēnesī, kā jūs redziet, pat Latvijā tā lieta ir palikusi nopietnāka. Latvijā caur šodienu ir bijis 7119 cilvēki saslimuši ar Covid un 88 nomiruši. Daudz no tiem tikai šī pēdējā mēnesī. Covid iespaidoja arī manu darbu, ka jūsu godu konsulam. 17. martā manu plastikas ķirurgijas praksi slēdzam ciet uz 2 mēnešiem, bet konsulātu nekad neiztaisījam ciet un nepārstājam strādāt. Kad robežas aiztaisīja ciet un avio kompānijas apsājās lidot, palīdzēju pāris latviešu pilsoņiem tikt mājās, kuri nonāca no Krūzijas kuģiem vai aizskērās šeit citu iemeslu dēļ. Kā vienmēr, bija daudz jautājumu jāatbild par pilsonību, vīzam vai pasēm. Man personīgi janvarī viens zēns atbrauca no Latvijas studēt, bet viņam neizdevās, jo martā skolas aiztaisīja ciet un vairs nevarēja mācīties. Viņu nevarēja dabūt atpakaļ mājās līdz maija beigām. Palīdzēju pāris ASV biznesa cilvēkiem iebraukt Latvijā par šo laiku un arī palīdzēju vienam kungam, kurš taisīja dokumentāru filmu par holokostu Baltijas valstīs. Es normāli daudz laika pavadu uz Los Angeles Consular Corps darbiem, bet tas viss apstājās martā. Septembrī sākam sapulces turēt caur Zoom un atkal esmu aizņemts ar to. Par ceļošanu lietas mainās ļoti bieži. Pāris dienas atpakaļ uz sava personīga un konsula Facebook lapām nodrukāju no vēstniecības jaunākos likumus un citu informāciju par ceļošanu uz Latviju. Ja kādam par šo ir jautājumi, lūdzu uzrakstiet vai piezvaniet man. Cerēsim, ka ar Dieva palīdzību šīs būs pēdējais tāds gads un ka drīz vakcīna atļaus normāli dzīvēt atgriezties. Es novēlu jums visiem priecīgas Latvijas valsts svētkus. Neaizmirstiet mūsu Latviju jūsu ikdieniškās dzīvēs un lūkšanās. Dievs svēti Latviju!